Pēc 4 gadu pārtraukuma Nacionālajā dabas muzejā atkal sarīkota peoni izstāde. Interese par smažīgajiem un tik skaistiem ziediem pieaug, un puķu mīļotājs teica izmantot iespēju uzzināt, kāda jauna šķirne ir jāmeklē, lai to jau citu vasaru varētu apjūsmot savā dārzā. Par to Judita Čunka. Izstāžu zālē kā bišu stropā, pie katra zieda kāds pieliecies, lai ieskatītos, fotografētu un pasmaržotu. Peonija izstāde vienmēr bijusi viena no skaistākajām un gaidītākajām vasaras ziedu skatēm. Mēs jau bijām noilgojušies, jo izstādes pēdējos gados, diemžēl, nebija. Malači audzētāji, es varu iedomāties, cik viņam rūpju vajadzēja, lai tādā stāvoklī viņš šeit atvest. Vāzē skaisti izskatās, arī dārzā. Un aromāts? Nu, aromāts ir brīnišķīgs. Varēja jau pirmajā stāvā just. Zināja, kur iet. Šogad pārstāvētas ap 250 šķirnes. Gan klasika, senās un jau populārās šķirnes, gan selekcijas jaunumi un arī selekcionāru cerība. Sējiņi, kas kādu dienu var iegūt šķirnes statusu un kļūt par sensāciju peoniju pasaulē. Kas ir tāds interesants tajos sējiņos? Nu, tāpēc, kad... Tas ir tā kā katrs jauns bērns. Katram sava īpatnība. Kolekcija dārza Madars jaunā šķirne vēja fraka. Jā, tā arī ir ļoti interesanta šķirne. Izspūrusi. Ir galīgi izspūrusi, jā. Peonijas izlolotas 7 kolekciju dārzos. Kā stāsta audzētāji, peonijām šis gads nav īsti labvēlīgs. Pavasaris atnāca strauji, augi salapoja, un tad vairākās naktīs sals nosaldēja pumpurus. Golden Angel. Tie ziediņi šai peonijai var redzēt, ka arī ir apsaluši, jā, bet tie ziediņi varbūt šai peonijai nav tik izteikti kā pats lapojums. Jo viss skaistums šai peonijai ir lapiņās, nevis pašā ziediņā. Tik dažādās krāsās un tev cik liela dažādība, kad grūti... izdomāt krāsu, kādā viņa nav. Nu labi, viņa nav zila. Viņa nav vēl galīgi melna. Bet visās pārējās krāsās viņa ir, un viņas ir staltas, pašas sev ir notur jaunās šķirnes. Brīnišķīgi ziedi. Peoniju selekcija uzplauka līdz ar Latvijas neatkarības atgūšanu. Man tās dzeltenās uzrunā, tur tādas oranžīgas, bija tādas netradicionālas krāsas, ļoti burvīgi tiešām. Cēls tas ziediņš, varbūt arī nenovērtēts, reizēm nenovērtēts. Tiešām prieks par šo izstādi. Peonī daudzveidību Dabas muzejā varēs iepazīt līdz svētdienai. Judita Čunka, Olafs Perševits, Latvijas televīzija.